Re, viss ēters ir te! Viņi ir kā neredzamie bruņinieki. Ikdienu palīdz cilvēkiem ar invaliditāti, visbiežāk paši paliekot ēnā. Tāpēc jau vairākus gadus Tiesībsarga birojas kopā ar sadarbības partneriem pasniedz balvas cilvēkiem, kuri dara visu, lai ikdienu un svētkus vieglāk padarītu cilvēkiem ar invaliditāti. Vairākas balvas tika arī sabiedriskajiem mēdījiem. Turpina Zanda Ozola Balode. Gada balva cilvēku ar invaliditāti atbalstam šogad saņēmusi pieteikumu rekordu. 65 pieteikumus gan par individuālo sniegumu, gan par darbu kolektīvā. Daudzi no balvu saņēmējiem mūst, jo darbu dara no tīras sirds un pateicību nav gaidījuši, taču par uzslavu ļoti priecājas. Laikam tas, ko es daru, varētu vienā vārdā raksturot ar to, ka esam līdzās ar līdzīgi domājošajiem un arī neatstājām vienatnē tos, kuri varbūt tajā brīdī nejūt tādu spēku, lai izturētu visu, kas notiek ikdienā. Lienas Rēnes Mitevas sociālais uzņēmums saved kopā cilvēkus ar invaliditāti ar darba devējiem, jo uzskata, ka mūsu ir tik, cik ir, un lai visi labi dzīvotu, ik vienam otrs ir jāatbalsta. Tas dos tādu spāru kaut kādos varbūt grūtākos brīžos, bet nu, es zinu, ka vēl ir šajā laukā vēl ir ko darīt, vēl ir tā kā tāls ceļš ejams, lai šī te iekļaujošā sabiedrība un iekļaujošais darbtirgus darbotos un funkcionētu. Savukārt Velga Polinska paralēli citiem darbiem un mācībām dara visu, lai sabiedrībā iekļautu cilvēkus ar Dauna sindromu. Es varbūt kaut kādā ziņā domāju, vai tad jau tiešām es esmu nopelnījis saņemt balvu, bet katrā ziņā tas ir ļoti, ļoti patīkami būt šeit. Starp balvas saņēmējiem arī daudz sabiedrībā zināmu biedrību un fondu, gan fonds Līdzās, gan Reto slimību alianse, par kuru vairāk kārt esam stāstījuši Panorāmā, gan cistiskās fibrozes biedrība. Viņi strādā klusībā, viņas ikdienā tā nepamana. Un es domāju, viņiem pienākās viena diena, lai visa Latvija viņus pamana. Svarīgi ir nu, tā kā tiešām, ka mēs parādām sabiedrībai, ka ikvienam ir tiesības dzīvot sabiedrībā. Un tās organizācijas, tie cilvēki, kas atbalsta cilvēkus ar invaliditāti, nu, viņiem jāpasaka paldies. Šī ir tā vieta, kur mēs varam palepoties ar to, ka Latvija nav tikai tā valsts, kur viss ir slikti, viss ir nabadzīgi un visiem nekā nepietiek, bet ka mēs darām ārkārtīgi labas, foršas lietas, kas iepriecina cilvēkus. Gada balva cilvēku ar invaliditāti atbalstam šogad pasniegt arī korim balsis, gan vairākiem sabiedrisko mediju projektiem. Balvu saņēmēju vidū arī labdarības maratons dod 5. Milzīgs prieks, ka labdarības maratona dod 5 aizvadītajā gadā mēs spējām palīdzēt cilvēkiem dzīvot labāk nekā pirms tam. Un konkursa žūrijas speciālās atzinības balva arī producentei Ilzei Jansonai un Latvijas televīzijas surdo tulkiem, Elzai Veismanai un Aināram Ostvaldam, kuri uz Eirovīzijas un Supernovas notikumiem ļāva pavērt priekškaru arī nedzirdīgajiem un vaidzirdīgajiem televīzijas skatītājiem. Ne tikai man, arī manai kolēģiem noteikti ļoti liels prieks dāvāt prieku jums un visai sabiedrībai kopumā. Zinu valodu vieno. Zanda Ozola Balode, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.